dažādība un iekļaušana nav tikai vārdi. Tas ir solījums sev kā organizācijai un solījums arī saviem kolēģiem veidot tādu vidi, kur katrs jūtas iekļauts, kur katrs var justies droši un viņš pats. Un tikai tad cilvēks var dot savu labāko potenciālu organizācijai. Tas, par ko mēs lepojamies, ir katrs sasniegums šajā jomā, bet izcelšu tikai dažus. Viens no tiem ir paplašinātās ģimenes koncepts. Līdzvērtīgs atalgojums sievietēm un vīriešiem par līdzvērtīgu darbu. Bet es no savas puses gribu teikt, ka vislielākais sasniegums ir mūsu kolēģi iesaiste. Darbiniekiem piedāvājam gan aktivitātes, gan mācības, lai izzinātu tēmas, arī iespēju pašiem meklēt informāciju, palīdzot ar avotiem un informāciju. Kā piemērs, mēs ļoti ilgstoši jau organizācijā, mācībās un arī pasākumos runājam par to, ka mums ir svarīgi, ka arī vīrieši un sievietes dodas bērnu kopšanas atvaļinājumā. Līdz ar to šogad izmaiņas, kas nāca par to, ka abiem vecākiem būtu jau vairāk jāiesaistās šajā procesā, priekš mums bija tikai papildinājums jau tam, ko ikdienā realizējam darbā.